Vai tu zini to sajūtu? To adrenalīnu pirms starta? Spriedzi pirms pēdējiem metriem? Satraukumu pirms pēdējā metiena? Klusumu pirms pēdējā sitiena? Un uzvaru? To jūt tikai drosmīgie. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu jau no pirmās likmes. BetSafe, jo uzvara sākas ar drosmi. Ejā, mans vārds ir Bruno Reis, un tas ir 3-7-1 Battle Ata centrs, vai mēs varam ierot roksmē? Pirms mēs sākam šo battle, gribu pateikt lielu paldies pirmkārt BetSafe Sports, ierodam troksni arī BetSafe Sports. Ok, astoņdeļu fināls, zaudētājs krīt ārā, uzvarētājs tiek ceturdeļu finālā. Rēper palāb no manis, pasiek, kas tu esi. Yo, what's up, tu tā Gucci! Rēper pa kreisi, pasiek, kas tu esi. Šo tev 3-7-1, ejiet nāhuj visi heiteri šodien. Čilošu šajā plīju pretī neredzu battle rapperi. Daffy Ķengaroks, what's up? Ok, pirmais, kas sāk šo battle, ir Taguchi. Ierana maksimāli troksni, pirmais raunds. Melošaik, let's go! Yeah! Yeah, yeah, ja viņš tīpā papisīs nav, yeah, it kā papisīs nav, yeah, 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 šīties kropas krievu pētlu repā, tīpā papisīs nav, var šī tādu jebalu, nebrīnos, ka tevi savs vārdis klaus, man tik viens jautājums, ko tu šeit nahuj dar, nezināja, ka bētlā piektēties var citu tautības daudz. Ak, Dievs, man pretī Daffy, ko lai tagad dara? 30 gadi, kad pīderas cenšās izcisties šie repa bētlā. Krievijā viņš atpazīstos pietiniekos nezina, bet atcerēs to, ka LVSNā tevi neviens nezina. Yeah, I'm ready for this, yeah, I'm ready for that. Tad kā es pēc jībā lūdzu dabu, jo visas tava ziesas, visas tava huņa ir vek. Nerepo latnisku lūdzu, cilvēki negrib tava huņu dzirdēt. Fujeks domā, ka uzvrēt kļūmanī, va, tas ir pizdzēs. Šitais domis pirms 3 gadiem notirsā šo projektu. Tagad pēc viņš tajā piedālās, pat pasakiet, man nav dabu jums. Notirš Bruno, notirš Q, notirš visus pārējos. Dzirdot dabu, battle gribētos, lai tu nahuj pakārtos. Tevi tiešām nevar ciest, fujeks metā plāt no reperi, jo reiz viņš ir no ielas, ko tu dirs, bļe? Pastāsti man, ko tu dirs, tavs hamtočis no Rīga, bļe, viņš nāk no Daugavpils, ko tu dirs, jā? Ko tu dirs, jā? Lūdzu vienreiz aizpīj savu muti ciet, jā? Ko tu dirs, jā? Ko tu dirs, jā? Lūdzu vienreiz aizpīj savu muti ciet, un visi kopā, ko tu dirs, jā? Ko tu dirs, jā? Lūdzu vienreiz aizpīj savu muti ciet, jā? Ko tu dirs, jā? Ko tu dirs, jā? Lūdzu vienreiz aizpīj savu muti ciet, bļēt, pats! Ok, mēs iesākam ar enerģiju! Ieradam troks, un Daffyam ir jāatbild pirmais raunds! Melošaik, let's go! Es sāku skatīties 3-7-1 no otrās sezonas. Ir pāris domas par to, un arī par šito dalbu jau bubļē. Ok. Jā. Skill level, tas man ir 16. Bērls, tev tas patiks, man. Tevi iznesīs pa priekšējām, bļa, durim Rīgas satiksmēs. Ceru, ka tu paņēmisi betalonu, man rindas lodas, un tu atgādini tentasjonu. Pau, pau, tad līga, klau, klau, te Rīga, redzot, jāni naktī manu papart ziedu. Tavu vecene sāk līgot, tā ir, ko viena simkā esmu nereālais fuckers. Divi pirksti pazūt pēžā, viņi sauc mans Peter Parkers, jau. Battle raps ir sports, jā, mana dzīve hip-hop, Golden MC. Kā minimums, jebkurā batlā minimums P-tops, mēs neesam vienā līmenī. Tu priekš mans pārāk īsas. Esmu MVP, ne tikai Rīgā Kristaps Porziņas. Viens pants, nejūt rokas, viens blants, nejūt kājas. Veic kā klājas, zinu, ka Daffys pie tevis. Tu sajūtās kā mājās. Pokas par Battle League, pohuj kās par oponentu. Turnīrā vai akapela, BBM, main eventā.
Mana persona priekš otras sezonas būtu pat traku. Sugar Nights bez grūtībām savākt jūsu paku. Tu pa nepārcēs čivas, ha, jobans down shit rīma. Saimnieks atpakaļ no darba, nu tu kūcēn atnes čības. Ar ko tu esi labāks? Kādi tev ir skilzi? Par ko man tevi respektēt, ja šito neizvilksi? YouTube ir vairāk views, veci nahuj pīsies. Es izdrāzīšu tevi, ja neviens pat neskatīsies, bitch. Da Gucci, da Gucci, da Gucci, easy, jā, da būste. Da Gucci, da Gucci, da Gucci, izējā tai pusē. Šie reperi tik zālīt, kā Halka paduse. Kad sēņas uzstājās uz stage, mauka labāk paklusē. Da Gucci, da Gucci, da Gucci. Mani nevinēs. Da Gucci, da Gucci, da Gucci. Mani neredzēs. Spridzinu tad bītu tā kā Talibans. Tev jau dirsa kūp, bet tas ir pirmais pāns. Ej, jo, Valdis Andrus, kā jums patīk pirmais raunds, jau mājums Karis sūds. Karis sūds, da Gucci ready? Yes, sir. Let's go, mala, šeit otrais raunds, aiziet! Bļē, kas šis pa Lil Peep tai beat, es nesaprotu, what the fuck, bļē. Bet, ok. This is great. Yeah. Yeah. Ejo, Vladislav. Ejo, Vladislav. Yeah. Yeah. Vladislavs Bikos, viņam 30 gadi. Aiz muguras viņa banda trakā, nē, tie ir viņa radi. Žāris domā, kā ar platošana ļoti tālu tiks. Šis ir pēdējais checkpoints, tev Dafi ir esmu bijis. Par ruskī maz ruskī aizpisie balu, nemaz nerunā. Dafis atlases etapā rapo savā valodā. Cilvēki tak nesaprot, kādu huņu tu runā. Aizpiks tak pie logopēd, lai no mutis izvok kran. Vakar gādā likām tītar, šodien pasniegsim mēs pīle. Esmu atnācis šeit, lai Dāniju pistu dzīvi. Vladislavs cītīgas pītījās un cīnījās. Sklubums nav neziegums, tāpēc tu vēl esi brīvībā. Citēji, listen closely, you big ass. Your mic is my penis. Kropli, vērt tev ar galvu, visi kārtībā. Šis bīts ir tik sūdies gluši tāpat kā viņa frizūra. Fujaks izskatās, ka izkāpis no trešā reika. Pisies atpakaļ mājās, bļē. Pat ar trešo reizu nahuj Latvija dabūja neveiksmīgo face. Tava sieva tevi mīl, ka neredz tavu sei. Pila domā par naudu, iedomājies, ka visi skrūč tādu algu kā tev. Atļaujamies tikai skrūma, garšo kūpināta vista pīli. Arī dabūs dūm, pīlē nevar dot mais, te būs ar veselību grūta. Turpini mēģināt platot, tas ir pārāk smieklīgi, ka pie šī betla tu, bļē, būsi rap spēles Martiņš Rīdiņš. Asis smiglojās, visticamāk, ka tas ir pāls. Vai tu gadījumā neesi brāls, retardētais brāls? Vladislavs Bikos, nē, Vladislavs Mīros, lai saskatītu tavus matus. Tur, bļēt, vajadzīgs binoklis. Čuvaks nezin, kas ir frizētāba. Bļēj, suka, nahuj, pants, bļēj. Ieram drogstē! Jāatbild otrajā raundā ir Dafijam! Meloshake, let's go! Jā, nu beats nav tāds battlem domās, tās vairāk dialogue type, conversation type beat, ok? Nu tad parunāsim, bļē. Jo. Es nebairos neko, bliežu džointu, dzēru šņābi priekā. Gucci nebairās neko, viņš atsūkāja covidniekam. Pizjos un vinē, jo staigā ar savu mietu augu tādā rajonā. Kur tu līdz skolai neaizietu, lieku tavu beibu sev slotu, sauc viņu ragana. Man mājas tik daudz zāles, cik tev nebūs pagalmā. Sauk tevi par OG, veci nemaz necerēs. Izvēm vakar tik daudz, cik tu mūžā iedzēr. No taviem bandiem tavā beibā sirma staigā lakatā. No maniem bandiem mana beiba katru dienu bagā. Man rips kuņģī, tev uz skeita sunī sanā kaut kā tā. Šie reperi not leģendas, es saucu viņus kuģītā. Griežu katru rindu ādā. Es nenesāju Gucci prāda, nauda, nauda, nauda. Bliežu kamer šīt strādā, sauc tevi iebreis. Jo es atnākšu, tu mirsi badā. Atkal šitie jociņi, žūrī, nu ko es daru? Iznesīšu visus dalībniekus, ja pat salikt barā. Oponenti netic, publika man netic. Pohuj, ko par mani saka, grabju naudu, Egils Levits. Tu atnāc te haipot, vairāk šito nepras. Man svarīgi ir nauda un svarīgs pašu legacy. Jūs pantičīsta fantazītas, skan super embarrassing. Rapo garām, kamer Dafi lidinās pa debesī, bitch. Tev svarīgi, ko pateiks pūs vecīt. Man pohuj, pietiks redzēt, cik viņi ir priecīgi. Es betloju, lai galinātu, lai savāc mani iecirknī. Batlot, lai rēģētu zelta, tas ir niecīgi. Daru tā, lai vēlāk tu nemeklētu vidi.
video. Rādu līmeni, lai tevi čomi sauk kā idiots. Pat kamerā ar slepkavu čaļi tomēr nemīš. Tāpēc mūsu battle viņu varēs redzēt tikai tekpunktā. Killing, killing, killing more. Jo, pasauc arī visu bandu. Ok. Ini, mini, mini, mo. Apsveic, tu tikko kļuvi par manējo fanu. Es esmu izsalcis, nahu man vienu nesiet plati. Plus pie šitā gaļas gabala vinčiku sarkano. Es kā vecs Viktorijas Secret mūdes. Skatām empohu, kuru te no viņiem šodien izdrās nākamo. Klausis uzmanīgi, kamer es te esmu, enerģijas dahuja. It kā uzlādēta Tesla, tā kā daru es tev nepietiktu prāta. Paņem miķi, paņem bandu, paņem pauzu, pīcies uz mājā. Jo, pants! Ej, jau vienam trokst otrēm raunam! Pēlnieks vienam trokst otrēm raunam, es nedzirdēju, ej! Trešais rauns, pēdējais rauns šajā battlā, Melo Shake, let's go! Yeah, šonos kolektīziem pa bītu, bļē! Ko? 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 Yeah! Paskaidrojiet lūdzu, ko šeit dara šis vientuļais tevs. Pisies nahu uz mājām kropli, pisies auklēt savu dēlu. Noliec mikrofonu malā, vecī nekas nav par vēl. Vārī paspēj taisbīs mājās priekšava tēla tēlo ķēmu. Atceries to, ka jārapo latviski, nederies krīviski, nederies angliski. Tikmēr es tavu jo repera karjeru, paņemšu sunīdību, bez tavo sāniski. Mor man ne tā laukas beat, tā parās nemies nesaprotu, ko tu tur saki. Refundīgi sūdīgi, bļē, cilvēki jābrīdina, kā var sabojāt ausas. Pieteikumā, ties, kuros poķi, kā viens klausītājs, apsveicam viņu. Tagad jau ir trīs, tavu taki viril mixtape. Kas tā ir pa huitu, 12 gadus raksti repu, neviens nejūt tādu sūdu. Viņš nav ne tikai dabajos, viņš gavā bišku pasis. Viņš nav ne tikai reperis, viņš arī ir ar rasis. Bļē, tu papāks par baltu, mēs tā endvordu sev dziesmā. Parūpēšos par to dienu, kad tu sadegsi, bļē, liesmās. Ties, ko par šo domā tava sieva Anastasija. Nesaprotu, kā viņa šis kroplis nav jau saibal ar ģimeni. Nepavada laika kopā, kāda tā viņš 11 gads no vietas strādā fucking evolūšanā. Dzīvē neko nesasniegs, tik sūdīgi priežot, jā. Pa 11 gadiem vienīgās, ka iemācījies ir, kas tenot vai hitot, jā. 12 gadus tu mēģini izsisties, viss, kas to piedāvāja, tagad ir aizpisties. Krīti uz ceļimu un pilas to dievu, lai sargātu tevi, kad tevi kāds atpizdīs. Piedāt zilnu tevi klāt, kā vadā papirīšs, kā vadā grinders. Tā loma NPC, ten šāds būt kā Peaky Blinders. Tad, kad vienīdī multīdī vaļā, cilvēki grib, lai tu viņu aizver. Uztaisam troksni! Lai viņš beidzo bīs prom, bīs prom, bīs prom. Visi kopā bīs prom, bīs prom, yeah! Uztepšu es tevi sanāc garšīs gaļas cepetis. Es sertos dēls nebūs kā tu neizdevies reperis, ne pats! Ej, jau kā jums patīk Taguči, trešais rauns! Ierunam troksni! Pēdējais rauns šajā battlā Tafijs, ierunam troksni! Let's go, Melo Shake! Esmu kosmosā, šī jauna galaktika. Pieteikumā piepisās, ka man ir H&M kostīms mājās, bļē. Veci par izskatu gribi parunāt. Kukurūs bērns. Ok? Ok? Hi, bitch, showtime. No hands, just lines. Samalšu pa gabaliem, the Gucci šodien Kobe Bryant. Slow skill? Ok, tall guy, still lame. Tava dvesele ir mana, es kā Shang Tsunga, inhale. Šodien es ar saviem čomiem, chilling on a block. Šodien tu ar saviem čomiem, sitting on this cock. Gribēji te apēs pīlī, veci kaut kā nesanāk. Pamēģini vēlreiz nākošu gadu, wish you better luck. Pat H&M kostīmā tu zini, sučka, I'm the best. Par izskatu uz stage labāk mauka klusē aizveries. Uz atlasi viņš paņem mainas drebs, fucking fashion fest. Čaļi smējās, izskatās kā transvestīts no tā izemes. Es labāk iepērkos, bļē, second handā eju. Nekā caurām dienām spugulī redzēt šitā. Seju. Es varu būt tikai apnēs vai halātā. Tu vienīgais, kas zobufējai vēl joprojām parādā. Ne jokoju, ne not funny. Pīlē battle ar Bugs Bunny. Čālis krūts kā beidzās mani. Gucci zvana. Hello, mami, 19 gadi. Man jau ir funny. Sava grupa zonu ir Grand Barabani. Mums meičas klubi, tusi pabi. Viens mīnus, mājas darbi. Atkal pāri dalba jops. Bruno iedeva man kropli. Tu nepareizi
uztver frāzi, ka tev jārāt zobi. Nav jātērē jums benzīns, 2 stundu garais ceļš. Nahuj braukt uz Liepāju, es redzu, kur tas vilpo vējš. Mūsu taks, smilš kalns, nespīd vairāk fināls. Colgai, big balls, superkruts, bet tu jibans. Tev meiteni sauc Marta Dirko, tā ir čista uzvara. Es varu savu peni iepast arī viņas uzvārdā. Kad es betloju, tu zini, tā ir crazy gonka. Kad es klusēju, tu zini, Dafī sāksies lomka. Tu pasaka, ains bļad albajops, saukšu Vili Vonka. Mani ieliks cietumā, jo šodien jau Billy Bjonka. Ejo, vienam drošim batlam! Kars sūts! Tie, kas teica, ka 5. sezona būs sūts, paskatieties šitiem te. Abi 2 čūveki, ļoti labs battles. Ļoti labs battles, ļoti labs battles. Laiks žūrijai! Pirmais, kas teiks, ko ir redzējis, ko ir dzirdējis, ir kreisais krāsts, brīv runa projekts. Jēkā ir un maksimāli troksni! Jē. Fuck! Šis bija hell izklaidējuši, tā kā pirmkārt respekts abiem. Es te visas pierakstīju, bet es nezinu, vai es izteikšu. Sākšu ar Gucci. Es saprotu, ir novembris, ir baigi forši stilīgi būt latvietim, bet kaut kā tie visi panši, kas ar citautiet, tas man nelikās baigi forši. Es nezinu, ko tev Dauņi ir izdarījuši, bet tu viņus diezgan bieži pieminēji. tā kā... un atkal tu biji panši par matiem, tas ir tā. Bija ļoti forši, bija ļoti izklaidējuši. Tev bija atšķirībā no Dafī vairāk personīgi panči līdz 3. raundam. Tas, ko es dzirdēju, kurš man pispa muguru te. Tāks, jā, okay. Es nezinu, kā ir, man pagaidām bērni nav, bet man likās, ja es nezinu, vai tā ir taisnība, bet ja vientuļais tēvs, tas nav uzdirsiens, tam ir jābūt ordenim drīzāk. Man patīk tavs darbs ar publiku. Tavu piedziedājumu tēmu un ka likt atkārtot un krēklis, tas ir daub. Tas, ko es pirms tam teicu, ja tu esi šeit, tad ir jāizmanto tie teatrālē, jāizmanto visi ieroči. Piesim, Dafī, kas man patīk tevi, ir tas, ka daudz reperi pat studijas ierakstos nespēja sev uzlikt ēdlības, bet tu močījot pants spēj to izdarīt. Un tas man tā kā nopirk jau uzreiz, tev ir vismaz 5 flow vienā pantā. Man patīk ar tie panči par manī un manī, un tur līdz skolai Egils, Levits, Ini, manī, mo, un tad tur anglis, taizem, zob, fej, jārāt, zobs, vilpo, vējš, dirk, uzvārds. Man liekas, ir krūt tādā ziņā, ja tu visu laiku bliez personīgi, tas bija tā kā paredzami, viņš līdz 3. raundam gaidīja, kad pateiks tev kaut ko personīgu un izdarīja to par dirku, par uzvārdu, un tas bija un par svilpošanas vēju. Viss bija ļoti izklaidējuši, es savu balsu atdotu Dafijam. Jo es vēlreiz atkārtošu, tas ir tas, kā es redzu battle rapu. Tev ir jāizmanto visi ieroči, kas tev ir doti, un Dafijs to dara. Viņš ar to izmanto, pat bez rekvizītiem visu pārējo, bet no viņas vairāk jūt to battle rapu. Ok, 1-0, Dafijs. Nākamais, kas teiks, ko ir redzējis, ko ir dzirdējis, ir Ocienam troksli! Tā, paldies abiem džekiem. Krūts battles, flovi jums abiem ir ļoti, ļoti nice. Es iešu pa pantam, baigi ilgi nerunāšu, vienkārši lietas, ko es izhaiļaitoju. Da Gucci ir parādīts, cik svarīgi ir, kad ir krūta aizmugura. Cilvēki, kas tev atbalsta aizmugurus, jo viņi iesaistījās līdz taviem prikoliem, līdz ar to viss tā centrs aizgāja līdz taviem prikoliem. Un tas tev spēlē par labu, jo iesaistīt pūli, nu viņi arī ir vērtētāji. Un man liekas, tas ir ļoti svarīgi, ka tu tā izdarīji, tā kā šaudās tev un taviem cilvēkiem par to. Tu rītīgi paķēri pirmajā raundā. Kas man varbūt trūka tevī ir, man liekas, tavi laini bija vairāki tā kā uz shock value. Daunis, tu, bļē, tev vajag nahuj auklēt savu bērnu. Čipa, viņi bija personīgi, bet viņi, man prasījies varbūt bišķiņ kreatīvāks viņus, jo Dafijam pirmajā raundā bija par tiem 2 pirkstiem Peters Parkers. Tu, man ļoti patika, ka tu nomet bišķiņ savu rezumē, ka tu esi šito darījis, tu esi veterāns. Tu tā kā atkal riekstus galdā nomet. Un tas ļoti, ļoti, ļoti krūti izdrāzījuši pat, ja neviens neskatīsies. Nice, tas bija ļoti nice, un tas, tā schēma par the Gucci, tas arī ļoti krūti, arī pavilka kraudu līdz. Tā kā ir krūti, ka tev bija kaut kas, ko likt pretī viņa haipam. Otrais pants, beidziet dirst par to, ka sūdīgi bīti, jūs vēl neesat nopelnījuši to luksusu opciju izvēlēties bītus, aizsitieties līdz finālam.
aizsitieties līdz finālam, tad jūs varēsiet izvēlēties savus beats, bet dirst par beatiem, nu, fujik, jums jāstrādā ar to, kas jums ir dots, cipa. Ja jūs to nevarat, tad ko jūs te darat? Tā kā, tas par to. Da Gucci, jā, par to frizūru, jā. Man atkal patika, ka tu personīgi iegāji. Pīlei nevar dot maizi. Ļoti nice, Bruno aizgāja sūdā pie tā, jā. Saskatīt matus ar binokli, tas arī bija krūti no matu pančiem. Bet čauks, un tev arī bija čauks. Tā kā tas izlīdzinājās. Otrajā pantā atsūkāja covidniekam. Nice. Jā, man otrais pants no jums abiem bišā tā kā mazliet underwhelming likās. Bet kopumā tāpatās jūs ar savu personību un harizmu to iznesāt. Un tad trešajā pantā man izšķīra battle viss, jo pēc abiem diviem es biju tā 50-50. Atkal, pūli uzkurināja. Jebal, tavs flows pizdzēdz, bet tava dikcija tajos trakajos flowos pazūd reizēm. Es nezinu, vai tas ir kā tu mīķi turi, vai varbūt tas bļausis, neesmu iztīrījis, bet dažreiz ir tā, ka es daudz ko tā kā nesadzirdu, un man liekas, ka ja es sadzirdētu, tad varbūt būtu ahujenāk. 12 gadus raksts neviens nejūt. Krakls ļoti zaib bis, tas ir ļoti nice, ka tu arī propus izmanto, ka tu kreatīvi izgāji arī ārpus tekstiem, tas ir ļoti nice. Atkal pūli, neizdevies reperi, kruti, tu labi nobeidz trešo pantu, spēcīgs pietiekums pēc trešā pantu. Un, buļē, trešais pants, tavs lines, samalšu pa gabaliem, Kobe Bryant. Es nezinu, vai tu sūn, bet bļēģ, ej, dirst. Da Gucci kālautoja, ka tu mauc angliski, krieviski, un tas bija kruti, pat man liekas, kad viņš to izkālautoja, jo tu bišķiņ iespēlēji viņa lamatās. Jo trešajā pantā tu visvairāk izmantoji tos anglicismus un bija tā kā, nu, he got you there, zini? Transvestīs no taizemes, zobfeja parādāja viens mīnus maizdarbi, tu biji animēts, tu viņu imitēji, nahuj braukt uz Liepāja, es redzu, kur tev svilpo kabatas, Willy Wonka lines. Trešajā pantā virsroku ņēma pieredze, un es punktu atdošu Dafijam. Bet ļoti labi, Gucci, tiešām. 2-0! Mēs zinām, kurš tiek arī ceturdaļfinālā, bet veču, ka šitais bija ļoti labi. Šitais, es pat negaidīju. Šitais bija ļoti labi. Da Gucci māk rapot, ja domājaties? Nīhu jāizīvē. Ok, bet ieraram troksta Marko pateikt šodien pēdējo to viedokli šajā battlā. Pirmkārt, man nepatīk runāt pēc oda, jo viņš bieži vien pasaka lietas, kuras es arī gribēju pateikt. Šāds odam. Tātad. Pirmkārt, visi reperi, kas šeit piedalās, latviešu valodas reperi. Kā jūs jūtaties, ka lielākā daļa no jums ir mazāks vārdu krājums nekā Dafijam? Parasiet, bļēt, tezauru. Ait, sorry, ja es runāju pa garu, bet man ir vienkārši daudz ko pateikt. Jo šitas bija ļoti krūts battles, un jūs abi bijāt ļoti, ļoti tuvu viens otram. Es nezinu, man nepatīk tas punchlines, ķipa, jo, tu esi Vladislavs, tāpēc tev tāda iebāla, ķipa, kas kvainas vārdam Vladislavs, ķipa, normāls vārds. Man vispār, es sākšu to, kas man nepatīka. Tev bija diezgan lame punchi par to, ka viņš ir krievs. Nu, bļē, kāds darbīgi, ka viņš ir krievs. Viņam ir arī lielāks vārdu krājums nekā tev. Tā kā let's be real. Ok? Bet tev bija ļoti daudz krūti personīgi punči, kas nebija par to, par to Q-man un 371, par, bot, labs lines par to, ka viņš ir krievs, par to, ka viņš nav no Rīgas, viņš ir no Daugavpils, jo tas ir actually kreatīvi. Tur ir kaut kāda asprātība, vienkārši pateikt, haha, tu esi krievs, mēs ienīstam krievs, bļē, tas ir ļoti lame, I'm not gonna lie. Kas vēl? Tas tev bija tas, jā, tev bija tas ļoti krūtais hooks, ko tu dirs, un visi pavilkās. Un tu ļoti, ļoti labi izmantoji kraudu, kas ir varbūt akmeniņš tavā dārzā, jo tev ir ļoti liela pieredze, bet viņš ar savu mazo pieredzi izmantoja kraudu krūtāk nekā tu. Arī savus pacents. Jūs kaut vai varat krieviski pateikt, pašol nahuj, nu tā kā būtu dope. Bet tu to neizmantoji, un par to tā kā es dodu viņam plus punktiņu. Tev bija, protams, tev ir krūtāki punchline nekā viņam. Tu māki rakstīt punchlines nekā viņš labāk. Bet visi tavi krūtie punchline par to līgošanu, par Egilu Levitu, par lieku tavu mēču savu slotu, saucu viņu par raganu. Neviens no viņiem nav personīgs. Tev varētu būt pilnīgi jebkurš pretī un tie punchline strādāt. Un tas man bija ļoti, ļoti liels mīnus,
vienīgais pēdējā pantā tev actually bija punchline, kas bija vērsts uz viņu un strādā tikai pret viņu, un tas ir krūti. Pat arī tas pasakājums Dolbjams Willy Wonka. Daub, bet tā kā Duffy's bija daudz, daudz personīgāks. Viņam actually bija krūti punchline par matiem. Tu tajā bildē actually izskaties kā Lidla versija fucking Tommy Shelby's. Tā kā, tu esi labāks reperis, tu esi more skilled. Bet es dodu balstu Duffy'am, jo vienkārši viņš bija, visi viņa punch strādāja, viņi bija personīgāki. Tu esi still labāks reperis. Es to, nu, tā kā tev ir lielāka pieredze. Bet mans punkts iet par Duffy. Sorry, mans punkts iet par The Gucci. Es esmu... Divi D purti, es apisos. OK, 2-1! Duffy's tiek tālāk ceturtdaļfinālā ierunam troksnē! Tas bija 3-7-1 battle, sako mūsu pilnībā visur! Septiņu viens.